jūs izdomājāt, ka šogad dārziņš, viņš vienkārši pārtaps par ciemu, par veselu ciemu, kurā dzīvo dažādi zvēri. Kā jūs tādu ideju vispār izdomājāt? Es tiešām pati. Nu, ideja ir tāda, ka mēs laikam šajā negācija laikmetā aizmirstam to, ka vispār arī to ir svētki un principā arī piparkūks kaut kur smaržo, ka kaut kur ir rūķi, kas tiešām mums, nu, grib sagādāt visu to labāko, mīļāko, sirsnīgāko, un tas mūsu bērndārs tiešām var teikt, ar tādiem rūķiem ir pilns, tie ir visi mūsu bērni, vecāki, skolotājs, jo, nu, kā es vienmēr saku, viens nav karotājs, un tas ir viss mūsu tāds, nu, mūsu, nu, tāds sirds darbiņš. Vai ne? Un arī pilsētā tuvojas konkurss starp izglītības iestādēm noformējuma ziņā arī starp pārējām pilsētas iestādēm, bet mēs esam gatavi startēt un tiešām ceram, ka varbūt tās mūsu darbiņu arī novērtēs ar rūķu darbiņu pilsētas konkursā par nu, skaistāko Ziemassvētku noformējumu. Ko katrs darīja? Jo tur ir, mēs redzējām ārā tās rūķu lēles, tur jau, lai izgatavot, tur noteikti vajag nu, prasmes. Piparkūks iztās, ka dažas arī bērni ir cepuši. Ko katrs? Nu, skolotājs strādāja pie rūķiem, tā kā katrā grupā pa vienam bērnam vēl nāca klāt. Vecāki nodarbojās ar piparkūku cepšanu, bērni rotāja grupas. Vecagod, nu, nav neviena cilvēka, no paša sētnieki strādāja, auklītes strādāja, visi strādāja, grieza līmēja, noformēja, tā kā var teikt, nu, nav neviens palicis malā no šī visa. Kas jūs proces. Visus gan to darīt, jo īpaši mēs zinām, gan pedagogi jau taču mazināja algas, vecākiem vispār pilns ar negācijām. Kas jūs zina, jo tas taču visi brīvprātīgs darbs? Nu, laikam tā ir tā spīts, kas arī dzen to darīt. Vai ne? Pierādīt, ka tomēr, nu, ir jau arī kaut kas gaišs vēl palicis. Varbūt tās tas gaišums modinās arī tos pārējos paskatīties uz to pedagogu darbu no citas puses, jā. Mēs tikai nepieskatām bērnus, mēs redzām prieku ne tikai bērniem, bet arī viņu vecākiem, arī visiem tiem, kas ienāk mūsu iestādē, un es domāju, ka tas ir tāds virzītājs spēks tomēr. Vai jūs jūtat, ka bērni nu, arī to novērtē un kā vecāki reaģē, ka viņi pirmoreiz atver durvis un ieraugtās dzirnavas? Protams, visi sakam, kā teica mazais Markus, viņš teica, mamma, viņš saka, te ir tā kā pasakā. Un vecāki tiešām ļoti daudz ver kabineta durvis un izsaka no, to savu sajūsmu un izbrīnu un kā tas ir izdarīts un būts. Mēs tādu pašu izbrīnu vecākiem sakām pretī par viņu mākslas darbiem, par šiem piparkūkām ceptajām, jo mums ir talantīgi vecāki. Brīnišķīgi vecāki, mums ir visbrīnišķīgākie bērni, visbrīnišķīgākie vecāki un visjaukākie darbinieki.